Re, viss ēters ir te! Bet lielveikali jau no pirmdienas būs pieejami tikai tiem pircējiem, kuri varēs uzrādīt Covid certifikātu. Nevakcinētie iedzīvotāji varēs nopirkt pārtiku sev, mājdzīvniekiem, kā arī apmeklēt aptieku un brilļu veikalu. Tāpat ārkārtas situācijas laikā saīsināts lielveikalu darba laiks un brīvdienās tie būs slēgti. Šodien, pirmspēdējā dienā, kad visiem pieejami visi veikali, īpaši liels apmeklētāju piepildums gan nav novērojams. Turpin Aija Kinca. Atrast brīvu vietu stāvvietā savam auto var mierīgi un arī pie veikala ieejas nekādas drūzmas nav. Pircēju plūsma lielveikalos esot līdzīgi jebkurai sestdienai, kad veikals apmeklē vairāk pircēju nekā darba dienās. Histērijas vai drūzmēšanās nav. Ko jūs sakat, ka no pirmdienas uz lielveikalu tikai certifikāti? Jā, zinām, to mēs zinām. Ļoti labi. Mēs esam potēti un pilnīgi tam piekrītam. Ļoti pareizi. Jo jāpotējās ir. Valdības lēmumu atbalsta arī Gundars un Zinta. Esmu potējusies divreiz, potēšos. Man ir pienācis laiks, potēšos trešo reizi obligāti. Bet vai tas kaut ko glābs Latvijas situācijā, ja tos lielveikalus tad neļaus apmeklēt nevakcinētiem? Kā jūs domājat? Domāju, ka ne. Es domāju, ka ne. Arī žalūzijas Kristīnas ģimenē ir plānots nevis steigā izdarīts pirkums. Viņas prāt, cilvēki nesteidz izdarīt lielus pirkumus. Nosacījumu, ka kaut kad būs ciet lielveikali, neviens te apkārt veikals negāž, nē. Gan drīz var teikt, ka mazāk. Vismaz tā laukumā tā liekas. Taču daudzi pircēji apšauba to, ka aizliegums nevakcinētajiem iepirkties vīrusu izplatību samazinās. Tieši ieejā veikalos nedomāju, ka tas samazinās. Nezinu, jēga no tā baiga lielā drošība jau nav. Nu, vai visas kriesas piekdienās vakaros, vai būs ikaisītas brīvdienās. Nu. Galvenais, lai neizdara kā ar produktiem atkal pagājušajā gadā. Tas arī viss. Varbūt cilvēki ir pieraduši un nebūs tik traki, kā bija. Tāpat pircēji uzsver, ka iepriekšējā mājasēde iemācīja iepirkties internetā, un arī tas būs risinājums tiem, kam ieeja veikalos būs liekta. Aija Kīns, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.